Un tā. Tātad visi stūrīši ir nopaļoti, droši vien, ka. Un tagad varam ķerties klāt krāsošanai. Krāsošanā izvēlies krāsas, kas tev asociējas ar mīlestību. Tieši tev. Vari ņemt kādas 3-4 krāsas, kas tev asociējas ar mīlestību, ar šīm attiecībām, par kurām ir zīmējums par harmoniskām attiecībām, stabilām, atbalstošām, visādām tādām izpausmēm, kā gribi tieši tu. Un tātad ķeramies klāt krāsošanai. Ja ir tā, ka, piemēram, šajā brīdī vēl nav zināms konkrētais partneris, tad tu viņu vari iekrāsot šeit, tā kā varbūt tādas blāvākas tās krāsas, varbūt tik stipri nepiespiežot, bet varbūt, ka tieši otrādi tu pilnīgi noteikti zini, ka viņš būs tāds, un tad tu izvēlies tieši to krāsu. Tā ir tava izvēle. Dari tā, kā tu vēlies. Atceramies, ka mēs krāsojam, lai blakus vismaz 2 laukumi ir aizkrāsoti. Savukārt, ja ir tā, ka kaut kur paliek viens no laukumiem, tad vai nu mēs nokrāsojam blakus esošo jau nokrāsoto pārzīmējam pāri, vai mēs varam arī izdarīt tā, ka, ja, piemēram, paliek laukums viens pats kaut kur, mēs varam ievilkt neirografikas līniju, nopaļot stūrīšus, un tādā veidā mums izveidojas 2 laukumi. Tālāk, tā kā tagad izvēlies 3-4 krāsas, kas tev asociējas ar mīlestību, harmoniju un piepildījumu, un izkrāso šo savu darbu. Arī krāsojot, domā par tām attiecībām tieši ar to pozitīvo noskaņu, kādas ir šīs tavas attiecības, un maksimāli domā ar tagadnes formu, ka tās tādas jau ir šobrīd. Par to laukumu, kurš iespējams tev ir izveidojies apkārt, to vari šobrīd nekrāsot. Pēc tam sajutīsi, ko tu gribi ar to darīt, kādā krāsā iekrāsot. Vai, ja tu to zini jau tagad, vari krāsot jau tagad. Tur būs gan lielāka krāsošana, bet tā tad šobrīd ar domām un pārdomām. Atceramies afirmāciju, to var ik pa laikam arī pārlasīt. Es esmu mīlestības enerģija, es mīlu un esmu mīlēta. Tieši par to, kāda tad ir tā mīlestība, kā tu esi mīlēta un kā tu mīli. Un padomā, kāpēc tā krāsa ir tieši tāda, ko tas tev nozīmē. Ja tev nav partneris, ļoti skaidri noformulē, kāds viņš ir, ļoti precīzi.
pat līdz kāds viņam ir augums, cik viņš ir garš, kā viņš izskatās, kādu apģērbu valkā, kādus apavus, pat izmēru, cik viņš ir proporcionāli tavam augumam, ar ko viņš nodarbojas, kur strādā, ja tu zini, ja tu to sev vari noformulēt. Jo tu precīzāk to sev noformulēsi, jo tas tuvāk realitātei notiks. Ja tev ir attiecības, arī noformulē sev ļoti precīzi. Tur varētu būt, ka tu vairs daudz nevari ietekmēt to augumu attiecībās un tādas, bet ir daudz citas lietas, ko tu vari pēc sevis noformulēt. Ja tu esi izdomājusi, ka tu gribi, lai viņš izturas tā, konkrēti kā, tad sajūti priekš sevis, ko tas tev dos. Kā tu jutīsies, ja būs tā? Un tad noformulē to, ka tas ir tā.
Tā, nu, gatavojamies. Krāsošana noslēgumam, krāsošanas. Ja ir tā, ka tu šobrīd varbūt arī tāpat kā es ieraugi, ka kaut kur kāda figūra ir palikusi vientuļa, arī šobrīd to var ievilkt savā zīmējumā, papildinot ar līnijām, tikai kā tu viņu atkal papildini ar neirografikas līniju, tā rodas jauni krustpunkti, kurus vajag nopaļot. Un to arī izdari. Ja tu pēc tam pamanīsi, ka kaut kur ir palicis kāds stūrītis nenoapaļots, arī to tu varēsi pēc tam vēl izdarīt. Tā, un nu noslēgums. Gatavojamies, tātad pabeidzam krāsas. Un tātad ņemam lielo plato flomasteru un zīmēsim lauka līnijas. Lielo figūru šoreiz arī nevilksim citu virsū. Ja tev ir sajūta, ka tev ļoti gribas iezīmēt lielo figūru, kas ietver jūs abus, tu to vari izdarīt. Bet šobrīd svarīgas ir lauka līnijas. Un tāpat 3 līdz 4 līnijas, kuras vari vilkt no jebkuras puses. Šoreiz tikai vilksim ar tādu domu, nosacījumu, ka līnija, ja arī kaut kur sākas no augšas un nāk uz leju, tad viņa noteikti astīte iet uz augšu. Vai lauka līnija jau sākas kaut kur no lejas, no zemāka punkta un iet uz slīpi uz augšu. Var atkārtoties kaut kur pa jau esošo neirografikas līniju, bet kaut kur viņa iet pāri laukumiem, kuri nav ar līniju. Un nostiprinam sajūtu, ka ir šādi. Tava mīlestības enerģija ir šāda. Pārlasi afirmāciju, noliec kājas pie zemes stabili un atkārtojot pie sevis velc 3 līdz 4 lauka līnijas. Es esmu mīlestības enerģija, es mīlu un esmu mīlēta. Līnijas var krustoties, arī šīs lauka līnijas. Nu tā. Un tagad pajautā sev, ko es jūtu, skatoties uz savu jauno attiecību modeli,
Ko es varu darīt jau tagad, lai būtu tā, kā tu vēlies? Lai šīs attiecības ir tieši tādas. Es esmu mīlestības enerģija, es mīlu un esmu mīlēta. Ko tu vari darīt jau tagad? Un atkārto arī pie sevis, es esmu pelnījusi mīlestību. Manas attiecības ir harmoniskas un piepildītas. Un pašā noslēgumā es nolikšu 3 asociāciju kārtis, un šīs 3 kārtis nozīmē, jā, es varu. Es varu dzīvot tā, domāt tā, ka ir šīs attiecības tieši tādas, kādas es gribu. Izvēlēsies savu kārti. Pirmā, otrā, trešā. Izvēlies, kuru gribi, pirmo, otro vai trešo. Atgādinu, ka kārtī tu vari sevi saskatīt jebkurā no tajā attēlotajām figūrām, darbībām, jebkas, kas tur ir parādīts. Tātad es griežu otrādi. Pirmā, otrā un trešā. Tātad ir tieši tā. Jā, es varu. Kas nu tev bija, ko tu biji izvēlējusies? Tā ir tava. Liels paldies, ka izvēlējāties pievienoties šīm nodarbībām, ka bijāt kopā ar mani, ka dāvājāt man šo laiku, šos 4 vakarus. Es no sirds priecājos, ka man ir iespēja jums parādīt gan neirografiku, gan aprunāties un saņemt tās brīnišķīgās vēstules, kuras jūs sūtat. Es ļoti ceru, ka es jūs iepriecināju, es ļoti ceru, ka es jums devu spārnus, lai jūs varat piedzīvot mīlestību tādu, kādu jūs katra vēlaties. Jūsu attiecību modelis ir jūsu pašu rokās. Un to jūs varat mainīt tieši tā, kā jūs gribat, jebkurā brīdī. Mīli sevi un esi mīlēta. Un zini, ja tev ir nepieciešama atsevišķa saruna, atsevišķa nodarbība, tu vari man rakstīt personīgi, un mēs sarunāsim tikšanos Zoomā vai klātienē un izzīmēsim visu, ko vien tu vēlies, jau personīgi un individuāli. Tad gan mēs vairāk runāsim, nekā mēs to darām šoreiz. Šoreiz runāju es, bet tad runāsim kopā. Tā kā es ļoti priecāšos, ja jums viss noderēs un ja mēs tiksimies arī nākotnē. Ja jūs paliksiet šajā grupā, kas mums ir izveidota WhatsAppā, tāpat arī man ir izveidota Telegram grupa, kurā pulcējas dāmas no iepriekšējām nodarbībām. Es ielikšu saiti un jūs esat laipni gaidītas arī tur. Pievienoties tad par nākamajiem kursiem un nodarbībām es arī tur ielikšu informāciju vienmēr. Tā kā priecāšos, ja mūsu sadarbība turpināsies un ja mēs tiksimies vēl kādā reizē. Šobrīd es aicinu arī, ka tu varētu pati ārpus šīs nodarbības uzņemt laiku 2 minūtes un uzrakstīt 20 vārdus. Tieši par šo pašu tēmu,
Un pēc tam, kad tu būsi uzrakstījusi, pārliecināties, salīdzināt šos vārdus, kādi tev bija pirms un kādi tie ir tagad. Un varbūt pat vēl drosmīgāk salīdzināt šos vārdus, kādi bija pirmajā nodarbībā un kādi tie ir šobrīd pēc 4. nodarbības. Es ticu, ka tu tur ieraudzīsi pozitīvus uzlabojumus, pozitīvas pārmaiņas un ka tev tas patiks. Paldies un uz tikšanos kādā no nākamajām reizēm. Un atceries, ka mēs visas esam pelnījušas mīlestību, būt mīlētas un mīlēt. Un dzīvot tieši tā, kā mēs katra gribam. Tāpat arī liels paldies par tiem paldies čatā. Paldies, Inese, paldies, Līga. Ina, paldies. Jā, liels paldies un ļoti priecāšos par atgriezenisko saiti WhatsApp grupā. Lai jums jauks šis vakars un jūsu mīlestības ceļojums nākotnē. Visu labu! Paldies, visu labu! Paldies, visu labu! Atā!